Kristīnai, Farinai un Anetei Kārklai plānots brauciens uz Daugavu, uz vietu, kur iedzīvotāji regulāri peldas. Sākoties vasarai, bioreksperti reizi mēnesī līdz septembra vidum visā Latvijā apmeklēs peldvietas, lai ņemtu ūdens paraugus analīzēm. Lai iesmeltu paraugu, vajadzīgs speciāls aprīkojums un kombinzons. Jo būs jābrien līdz sasniegts metra līdz pusotra metra dziļums. Lai tas nav krastā, kur kaut kāds varbūt tas koncentrācija varbūt ir lielāka vai tieši, nu, lai tas ūdens ir tāds, tas rezultāts ir ticamāks. No ūdens virsmas 20 līdz 30 cm dziļumā pasmaļam to ūdeni, lai tā kā nav tās virsmas tieši tas slānīts, bet tā kā tas, kas ir zem ūdens, to mēs tā kā pasmaļam tieši. Mums arī ir kāds, līdz kuru mēs varam izvilkt līdz pat 3 metriem, un tad, ja netiekam varbūt aiziet tik tālu, mēs varam ar kādu palīdzību paņemt to ūdeni. Paraugu ņem sterilā pudelē un izmēra arī ūdens temperatūru. Lai maksimāli tas paraugs būtu saglabāts tieši tāds, kādu mēs viņu paņemam, lai tur nav nekas vairāk vai nekas mazāk. Es nedrīkstam ne ļoti kā tiek kavēties, tas ir darba dienas ietvaros, šis te paraugs arī tiek testēts. Peldvietu novērtē arī vizuāli, cik tā tīra vai nav redzams kāds piesārņojums vai nepeld atkritumi un naftas produkti. Ūdens paraugu liek augstuma somā un transportē līdz laboratorijai. Tur pie darba ķeras mikrobiologi. Mēs novērtējam baktērijas, Escherichia coli, kas ir zarnanoņa grupas baktērija, un vēl arī zarnu enterokokus, lai saprastu, vai nav svaigs fekālais piesārņojums. Patiesībā tajās peldvietās, kur apsaimniekotāji izvēlas veikt analīzes, un būsim godīgi, tā ir mazākā daļa no vietām, kur Latvijā cilvēki peldas, tajās vietās, kur apsaimniekotājs izlēm veikt analīzes, parasti rezultāti ir labi. Par retam gadās kādreiz kāds fekālais piesārņojums, vai nu tas ir varbūt arī saistīts ar vietējām kaut kādām kanalizācijas avārijām, tas varbūt saistīts ar kaut kādām, nezinu, migrējošo dzīvnieku kolonijām, kas ir ūdens tuvumā. Peldoties, ūdens ar bīstamiem mikroorganismiem var nonākt mutē un zarnu traktā, uz gļotādām acīs un degunā. Tā var iedzīvoties bīstamās slimībās, tostarp meningītā, kas var beigties pat ar nāvi. Ja atklāja bīstamās baktērijas, peldvietas apsaimniekotājiem ir jābrīdina iedzīvotāji, ka peldēties pagaidām nav vēlams un ir jāatrod un jānovērš piesārņojuma avots. Gandrīz katrai peldvietai šad un tad ir bijis kāds neatbilstošs radītājs. Jā. Tā mēs varam teikt, bet lielākoties tie ir īslaicīgi. Un kopumā mēs varam teikt, ka vairāk kā 90% gadījumu peldvietu ūdens analīžu rezultāti ir ļoti, ļoti labi. Taču ir arī riska vietas. Pirmkārt, tās augtās savvaļas peldvietas, kuras neviens neapsaimnieko un nepārbauda. Otrkārt, peldvietas, kuras ir pašvaldību teritorijā, bet vietvaras neko nedara, jo peldvietas oficiālai atzīšanai būtu jāveic analīzes un jāiegulda līdzekļi. Jau gadiem zina, ka tur cilvēki peldās ciematā, pilsētā vai pašvaldībā. Neierīko tualeti, jo tas ir dārgi apsaimniekot, ir dārgi. Ir jānozīmē cilvēks, kurš uzraudzīs, kurš tīrīs, kurš savāks iztukšos atkritumu tvertnes. Tā ir problēma. Un mums, protams, ir jāsaprot, ka peldvieta, kurā ir daudz cilvēku un nav nevienas tualetes, ir jāsaprot, uz kuriem tie visi cilvēki iet. Daļa ies uz mežu, bet lielākā daļa savas dabiskās vajadzības izvēlēsies nokārtot ūdenī. Kā uzsver institūtā Bior, tāpēc pirms iebrienam atvēsināties ir jāpadomā, vai izraudzītā peldvieta ir tīra un droša veselībai. Judita Čunka, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.